Aizvadītajā vasarā Ķengaraga iedzīvotājs Jānis vairāk kārtīgi ir vērsies Rīgas pašvaldības policijā, jo bijis neapmierināts ar kaimiņos esošā restorāna klientu izdarībām. Pēc Jāņa stāstītā vasaras mēnešos uguņošana pie restorāna notikusi regulāri. Ja ne katru, tad katru otro nedēļas nogali. Kopš ģimenē ienācis mazulis, jaunie vecāki to uztver ļoti sāsināti. Sākumā salūts parasti bijis ap 23, taču pēc tam, kad policija izsaukta pirmo reizi, raķetes šautas agrāk, uzreiz pēc 10 vakarā. Atmiņā vispaliekošākais bijis salūts 25. jūlija vakarā, kad Jānis otrreiz saucis pašvaldības policiju. Man šajā rajonā ir jādzīvo, saka Jānis, tādēļ kameras priekšā izvairās stāties. Visticamāk, raķešu šaušana notiek katreiz citā vietā uz šīs ielas un tai laukumā, kur pietiekami tuvā attālumā ir automašīnas, kā arī citi priekšmeti, kas ļoti viegli var aizsvilties. Tajā konkrētajā brīdī visticamāk tas tika darīts no stāvokuma, kur burtiski pāris metru attālumā visticamāk arī mašīnas virsbūves tika skādētas. Salūta ietekmē. 25. jūlijā Rīgas pašvaldības policija ieradusies pēc stundas, kad uguņošana sen bija beigusies. Par to, ka salūts vispār bijis, liecinājušas tukšās pirotehnikas kastes līdzās atkritumu konteineriem. Skaidrojums bija, ka patvaļīgi vismaz Rīgas pašvaldības teritorijā salūtu pielietot nevar, ir jāsaskaņo ar pašvaldību, bet pati pašvaldības policija šajā ziņā ir bezspēcīga, ja viņa, kā saka, nepieķer salūta pielietotājus pie rokas. Tāpēc šajā konkrētajā gadījumā salūts bija gana garš, 3 līdz 5 minūtes. Ja ierodas stundu pēc salūta, visticamāk arī neko nekonstatēs. Iesniegumam Jānis, ko rakstījis pašvaldības policija, ir pievienojis gan video, gan foto liecības, kur redzams arī iespējamā pirotehnikas izmantotāja automašīnas numurs. Visparadoxālākais visā šajā situācijā Jānim šķiet fakts, ka pārsimt metru attālumā no vietas, kur parasti tiek šauts salūts, atrodas Ugunsdrošības un civilās aizsardzības koledža. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta kompetencē nav atļaut vai aizliegt pirotehnikas lietošanu. Šādās situācijās reaģēt var pašvaldības policija, ja personai rodas aizdomas, ka tiek pārkāpti pirotehnikas lietošanas noteikumi. Tas ir, kā saka, uz viņu sirdsapziņas droši vien kaut kādas morālās atbildības pret sabiedrību, jo ar šādu, teiksim, pozīcija, nostāja, viņi parāda, ka viņi nerūpēs, ka burtiski viņu, teiksim, pagalmā tiek pielietot diezgan nopietna pirotehnika, kad viņi uz to nevērš uzmanību. Ja sevišķi apkārt ir dzīvojamās mājas, cilvēki, mājdzīvnieki un tam līdzīgi. Dažāda attieksme pret salūtu vērojama Ķengaraga apkaimes iedzīvotāju sociālo tīklu grupā. Kuram idiotam tik ļoti vajadzēja šovakar to salūtu? Man gan patīk salūts. Vienmēr eju skatīties, kad kāds no kaimiņiem šauj. Ir citreiz. Pēc darba aizēja gulēt un sāk bombīt. Tie, kas trako, kā no meža izlīduši nezvēri. Ja viņiem nav jāstrādā, nenozīmē, ka visi ir bezdarbnieki. Esat dzirdējuši, ka šajā rajonā vakaros šauj salūtu? Jā, bieži tajā pusē arī. Vakar šāva laikam basketbolam pa godu uzvarēja mūsu. Bet tas restorāns? Nē, es domāju, ka ne. Man netraucē. Nē, es nedzirdēju. Pa šo laiku, kur es nodzīvoju, nedzirdēju nevienu reizi. Īpaši, kad ir svētki pie mājām, cik neesmu bārusies. Pastāvīgi starp mājām, taču tā nedrīkst, tas ir aizliegts. Iedomājieties, metāla daļiņas lido un var trāpīt logos. Ārprāts! Rīgas pašvaldības policijā skaidro, aizvadītajā vasarā izsaukumi par pirotehnikas izmantošanu ne Ķengaragā, nekādā citā galvaspilsētas rajonā nav bijusi aktualitāte. To skaits ir ļoti neliels. Vienīgais normatīvais akts, kas šobrīd regulē pirotehnikas izmantošanu, tad ir pirotehnisko izstrādājumu aprits likums, un tur tad arī ir norādīti visi ierobežojumi un arī prasības, kas ir jāņem vērā, izmantojot pirotehniku. Tad pirotehnika tāda nav aizliegts lietot. Svarīgākais, kas jāievēro personai, kur tad izmanto šos izstrādājumus, ir neapdraudēt ne savu, ne citu personu, dzīvnieku, vides drošību. Vienīgais saskaņojums, kas ir, tad aizliegts izmantot
izmantot uz ceļu brauktuvēm, gājēju ietvēm, ja nav saņemta vietējās pašvaldības atļauja. Kārtības sargi neslēpj, ka visbiežāk pārkāpējus pie rokas pieķert nesanāk, tomēr aicina visus iedzīvotājus. Ja ir aizdomas, ka pirotehnikas izmantošanas noteikumi ir pārkāpti, rakstīt iesniegumu pašvaldības policijai. Vēlams pievienojot foto vai video liecības. Vai salūta šāvēji rīkojas atbilstoši noteikumiem, līdz cilvēkiem ir iespējams izsekot un ziņot kārtības sargiem gadījumos, ja ir aizdomas, ka salūts tiek rīkots uz citu personu privātās zemes, viņu ēku un transporta līdzekļu tuvumā, ja īpašnieki to nav atļāvuši. Tuvāk par 100 metriem no ugunsbīstamiem objektiem, zooloģiskajiem dārziem, zvēraudzētavām. Tuvāk par 100 metriem no valsts un pašvaldību iestādēm, baznīcām, ārstniecības, izglītības un citām iestādēm, ja nav saņemta attiecīgo institūciju atļauja. Uz ietvēm vai brauktuvēm nesaskaņojot ar pašvaldību. Raidījuma 4. studija filmēšanas komandai neizdodas sazināties ar banketu zāles saimniekiem. Policijas pārstāve gan norāda, pat ja salūtu šaujot notiktu nelaime, visticamāk restorāna saimniekiem atbildība nebūtu jāuzņemas. Katru situāciju policija vērtē individuāli, bet primāri arī tad likumā ir noteikts, ka tā persona, kas izmanto pirotehniku, viņa ir arī atbildīga, lai šī izmantošana tiktu veikta droši un lai tas neapdraudētu nevienu citu attiecīgi. Jebkurā gadījumā pirms izmantošanas ir jāizsver visi riski un jāuzņems arī pašam tā atbildība. Pēc Jāņa iesnieguma Rīgas pašvaldības policijā ir uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Jana Vītoļņa, Valdis Lācis, 4. studija.